Es esmu tikko atgriezusies no Spānijas, un mums ir pienācis laiks pastāstīt, kā mums gāja Spānijā. Šis bija ceļojums kopā ar ģimeni. Pirmām kārtām Andrejam bija dzimšanas diena, un otrām kārtām man vajadzēja būt Spānijā uz mācībām. Līdz ar to mēs izlēmām, ka mēs šogad Andreja dzimšanas dienu svinēsim Spānijā un piedāvājam braukt arī mūsu ģimenei. Man pēdējo reizi tāds ceļojums ar ģimeni bija pirms vairāk kā 10 gadiem. Mēs bijām 7 pieaugušie, 1 bērns, un uz visu šo kompāniju mēs noierējām 2 mašīnas. Pēc pils mans brālis atrada, ka bija netālu pacēlājs, kurš uzveda kalnā, un tur mēs arī nedaudz pastaigājāmies pa kalnu. Ko tur stāsta? Y el cortijo fue repartido entre los trabajadores, quienes construyeron sus casas, dando lugar. Then the town began to grow, and it became the place we know today. Un pēc tam mēs braucām uz Marabelu. Jā, redzējām, kādā mašīnā. Galvenais iet arī teica, Andrim, tūlīt viņa brauc atpakaļ gaitā iespiež tajā mašīnā. Jā, brauc tā mašīnā. Pirmajā vakarā mēs aizbraucām uz zivju restorānu. Lielākā daļa paņēma zivis, bet viens no mūsu grupas paņēma steiku. Lai gan prasīja vidēji ceptu, viņš bija ļoti, ļoti jēli cepts. Un tad pēc pāris dienām mēs uzzinājām, ka īstenībā Spānijā, ja tu saki vidēji cepts, tas ir vairāk skaitās jēli cepts steiks. In 400 meters, at the roundabout, take the first exit and stay on Avenida de España, CA34. Mans tētis ļoti gribēja aizbraukt uz Gibraltāru, un es redzēju, ka tur ir mērkaķi. Un man likās, ka manai māsai Sintijai ļoti, ļoti patikt tie mērkaķi. Bet tajā rītā pēc brokastīm mēs sākām taisīties, un mans tētis saka, vai jūs paņēmāt pases? Tomēr viņš to tā nepateica, tā uzstājīgi. Līdz ar to mēs veicām diezgan garu ceļu līdz tam Gibraltāram, bet tad, kad tur nokļuvām, mēs no otras mašīnas saņemam zvanu, un mana māsa saka, viņai nav pases, un viņi brauc atpakaļ. Tā godīgi pateikšu, ka es arī nemaz nezināju, ka Gibraltāra tur ir robežas kontrole, jo es biju domājis, un Spānija kartē jau tu paskatoties īsti neredz, ka tur, ja tu baigi neiedziļinies, ka tā īstenībā ir cita kaut kāda juridiska zona, un tāpēc, ja jūs būtu zinājis, ka tā ir cita valsts, jūs arī būtu atgādinājis visiem, kad vajag dokumentus līdzi. Marokā tie mērkaķi bija tādi mīļāki, un mēs viņus barojām Marokā. Tad šeit, tur bija ļoti uzmanīgi jābūt ar tiem mērkaķiem. Viss.
shit. Tāpēc. I forgot about the bag. Yeah. There's nothing in it. Un tur bija viena no lietām teikts, ka nekādas plasmas maisus nevajag turēt nedrīkst, jo mērkaķi te izraus ārā, un mērkaķis tieši tur izdarīja. Izrauj plasmas maisu, tad kamēr viņa tur centās citas mantas sataisīt, lai mērkaķis tur nevar paķert, tikmēr viens cits bērns ar savu rotē mērkaķi izdomāja iet cīnīties ar to mērkaķi. Viss beidzās labi, bet tur bija tā, kā bija tā situācija, kad, jā. Vienīgi tas, kad mums Gibraltārā bija apmācies, un man liekas tikai pusi piedzīvojām no tā, kas tur patiešām ir dēļ laika apstākļiem, jo tā tur varētu pat Āfriku redzēt visi, bet mēs bijām mākoni iekšā, kalna augšā. Tur bija arī ala. Stalaktītu ala, kurā bija gaismas šovs izveidots iekšā, un ka tur ļoti skaisti izskatījās. Kas visvairāk patika arī manam tētim. Man vispār visiem dzīvniekiem ir bijis. Es nekad neesmu varējis tā baigi učināt. Es nezinu, kāpēc. Dzīvnieki ir forši, man liekas, ka viņas labi netrāso. Nofotografēja puses galvas uz kakāju. Labi, paņem pret kaut kā tad ir kabatiņā salvi. Ko, to es jau neredzu noslēgt. Džekiem bija smags vakars, viņi ballējās, līdz ar to mēs no rīta meitenes kopā ar tēti mēs aizgājām līdz jūrai, nopeldējāmies, un tad mēs aizbraucām uz kaut kādu citu alu, kas bija netālu no mājas. Pēcpusdienā mēs braucām uz Camino del Rey. Pār laimi māsai draudzene bija pateikusi, ka tā vieta noteikti jāredz, bet tur iepriekš jāiegādājas biļetes. Tad, kad mēs mēģinājām pasūtīt biļetes, mēs saprotam, ka bērnu, kurš ir jaunāks par 8 gadiem, nelaiž tur iekšā. Un tad mēs beigās ar Andreju teicām, labi, jūs iesiet un mēs pieskatīsim krustmeitu. Tās biļetes mēs mēnesi iepriekš pirkām, un mēs dabūjām pēdējās, un tās, kas bija ar gidu. Tās ar gidu ir 2 reizes dārgākas. Tas gids tur pastāstot tikai to pašu, kas tur ir uzrakstīts uz plakātiem. Mūsu ģimene viņa īstenībā beigās no tā gida tur atdalījās un paši uz savu roku gāja. Tas ir ļoti skaisti. Jā, meita. Kāpēc? Tā tad ietarā. Tev nepatīk? Šeit ir skaisti. Kas skaisti?
Viss ir skaisti, smuka pilsēta. Nākošajā dienā, un tā bija pēdējā diena, ko mēs pavadījām visi kopā, mēs braucām uz Rondu. Mīļumu. Pastāstīs, kas notikos? Iedos rociņu. Cik tu domā par visu kaut ko, nezinu, sevi? Tas tev pēdējais piliens, lai tu domātu par sevi. Tur ir ļoti skaista tā pilsēta, un tur ir daudz tādas vēsturiskas vietas, un tur, jā, ieteiktu pavadīt ilgāku laiku, pastaigāt, paskatīties. Vakarā Aigars bija atradis superīgu vietu, kur mēs ēdām visi steikus. Tur bija ļoti garšīgi steiki. Un tad mēs tā kā lēnām atvadījāmies, jo nākošajā dienā mēs dalījāmies uz 3 grupām. Tētis ar Aigaru brauca kalnos pastaigāties, un viņi turpat atrada sniegu. Sintija ar Eviju un Stefāniju un Andriju. Uz zooloģisko tā kā uz safāri parku. Un mēs ar Andreju braucām uz Junkeru. Junkera ir pilsētiņa kalnos, kur es pavadīju turpmākās 2 nedēļas mācoties. Un Junkerā mums sagadījās tieši tā, ka tur bija arī festivāls, un tur bija ielas tirgotāji, bija dzīvība un arī laiks bija vēl kaut cik skaists, normāls. Un vēl viena lieta, kad mēs vienu vakaru aizbraucām uz shopping mallu, un tur man bija pārsteigums, ka tur tas shopping malls bija vienkārši milzīgs, un tas preču klāsts bija arī milzīgāks nekā mums te Frankfurtē. Jaunībā kādreiz vienmēr bija tā, ka jābrauc uz Vāciju iepirkties. Īstenībā tagad es saprotu, ka jābrauc uz Spāniju iepirkties, jo tur vienkārši ir lielāka izvēle un lielāka veikala un cenas arī tādas normāls. Jā. Vedīs man Spāniju tagad iepirkties? Redzēsim.